Re, viss ēters ir te! Latvijas zeme joprojām nonāk ārzemnieku rokās. Citu valstu iedzīvotāji Latvijā pārpērk zemnieku saimniecības un turpina apmežot Latvijas zemi. Lai nepieļaut šādu situāciju, Rašanos saime sākus vērtēt vēlētāju iniciatīvu liekt ārzemniekiem iegādāties zemi Latvijā un turpina Madara Līcīte. Iniciatīvas autors ir saimes deputāts Armands Krauze, kurš aicināja vēlētājus parakstīties par liegumu ārzemniekiem pārdot zemi, brīdī, kad vēl pats nebija saimes deputāts. Saimes mandātu un iznieguma komisija šodien sāka priekšlikumu vērtēšanu, un ja šī iniciatīva gūs saimes deputātu atbalstu, tad būs jāgroz arī līgums par Latvijas iestāšanos Eiropas Savienībā. Faktiski iestāšanās līgums Eiropas Savienībā nepieļauj ierobežot zemes tirgu. Un, lai to jautājumu atrisinātu, viņš ir jāpaceļ Eiropas līmenī, jo, ja mēs Latvijā vienkārši pieņemam likumu un pasākam tikai Latvijas pilsoņiem, tādā gadījumā atreiz pārkāpuma procedūra no Eiropas Savienības ar visām no tām izrietošām sekām. Tam, ka ierobežojumi varētu būt, piekrīt saimes deputāti, kuri vienojās uzklausīt eksperts un diskutēt par Latvijā izdevīgāko variantu. Jautājums ir par kādu maksu, ko tas maksā Latvijas valstī un ko mēs varam, ko nevaram izdarīt, atrodoties Eiropas Savienībā. Protams, arī zinām par padziļinātu analīzu. Ministru prezidents Māris Kučinskis iepriekš skaidroja, ka Latvija nav ieinteresēta nonākt pie diskusijas par līguma maiņu ar Eiropas Savienību, tāpēc jāmeklē citi veidi, kā varētu atbalstīt Latvijas zemniekus un zemes īpašniekus. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.